Esiet sveicināti Sporta ziņas.com YouTube kanāla skatītāji un arī klausītāji. Ir noslēgušas Milanas un Cortīnas ziemas olimpiskās spēles, kuras Latvija izcīnīja divas medaļas, sudrabu un arī bronzu. Un piedāvāju atskaitīties uz olimpiādu, atceroties spilgtākos citātus no Latvijas sportistiem un treneriem. Šī ir video otra daļa. Pirmā jau ir iznākusi, pirmā jau ir publicēta mūsu YouTube kanālā. Tā kā varat tagad ielikt uz pauzīt, noskatīties pirmo daļu un tad pēc tam atgriezties pie otras. Un, protams, ka aicinu arī piesakot Sporta ziņas.com YouTube kanālam, kur būs daudzveidīga video satura. Un tad mēs arī sākam. Pirmā medaļu aizvadītajā olimpiādē Latvija atnesa kamaniņu braucēja Elīna Bota, kura izcīnīja sudrabu, bet par otro medaļu parūpējas šortrekists Roberts Krūsbergs, kurš 1500 metru distance izcīnīja bronzu, kas ir īpaši vērtīgs divu iemeslu dēļ. Pirmkārt, Latvijai tā ir pirmā olimpiskā medaļa šajā sporta veidā, un otrkārt arī tāpēc, ka pats Krūsbergs sacensības piedalījās ar savainojumu, un tad īsti vispār nebija pārliecības, vai viņš varēs startēt, un tāpēc izcīnīta medaļa ir vēl vērtīgāka. Tā kā šī bija mana pēdējā distance olimpiskais spēles un 500 metros traumas dēļ es neslīdošu, gāju uz pilnu banku. Atnācu arī ātrāk šodien uz treniņu, kura pamēģināja ortozi celim. Labi, ka atnācu, jo tā ortoze man galīgi nestrādāja. Ķeramies pie tā, kas strādāja aizvakar, neko nemainījām. Gāju skrējienu caur skrējienu un tiku līdz A finālam, un tad jau medaļa ir kabatā. Esmu ļoti priecīgs par izdarīto darbu. Un Latvijas hokeja izlase noteikti ir viena no mīļākajām komandām valstī, ja ne pati mīļākā. Cilvēki vienmēr tai seko, cilvēki vienmēr to atbalsta, un izņēmums nebija arī Olimpiskās spēles. Gan tribīnēs bija diezgan daudz cilvēku ar Latvijas karogiem, gan, protams, arī pie televīzijas ekrāniem. Un viena no lielākajām vilšanām noteikti bija zaudējums pret Dāniju grupu turnīru noslēdzošajā spēlē ar 2-4. Un pēc spēles Edvards Strālmaks, kuram bija vairāki izcili momenti, kurus viņš neizmantoja, norādīja, ka iespējams viņa meistarība ir iemesls, kāpēc viņš joprojām ir tur, kur viņš ir. Man patīk teikt, ar ko labi spēlētāji atšķirās no teicamiem, ar to, ka viņi var iemest savus momentus. Šī laika man ir mācība, kāpēc neesmu tajā spēcīgākajā hokeja līgā. Tie momenti, kas man bija daudz, un tādi, kas bija jāliek iekšā. Šodien laikam nebija ne mana, ne Latvijas diena. Šī olimpiāde bija īpaša arī ar to, ka pirmo reizi kopš 2014. gada tajā piedalījās Nacionālās hokeja līgas spēlētāji, kas nozīmē, ka uz hokeja turnīru tiešām bija savākušies visi labākie hokeisti, izņemot tos, kuri bija savainoti, jo gan 2018. gan 2022. gada NHL hokeisti nepiedalījās, un tad tas turnīra līmenis vairāk atgādināja pasaules čempionātu. Šeit tiešām bija savākušies visi labākie, un to regulāri savas intervijas uzsvēra Latvijas izlases galvenais treneris Harijs Vitoļņš. Viņš to uzsvēra arī pēc zaudētā astoņdaļfināla spēles pret Zviedriju ar 1-5. Pirmkārt, jānovērtē būt starp pasaules labākajiem hokeistiem un spēlēt daudz maz līdzīgi. Arī Dāņu spēlē, ja mēs noņemam tos 3 vārtus, tad mēs 50 minūtes darījām visu, dominējām un bija ciņas spars. Ja neiemetam tos vārtus, kas bija vajadzīgi, neizšķirtam. Tajā pašā laikā visās spēlēs spēlējām no sākuma līdz beigām, pašaizliedzīgi. Šī bija olimpiāde, kura jāizbauda, ka esi starp labākajiem hokeistiem, teica Harijs Vitoļņš, un šeit viņam tiešām grūti nepiekrist. Latvijas hokeja izlases kapteinis šajā olimpiādē bija Kaspars Daugaviņš, kuram ir 37 gadi un kurš pēc būtības atsāka karjeru, lai varētu piedalīties šajā olimpiskajā turnīrā. Un kapteinis pēc
olimpiādas beigām, ja, kur Latvija ieņem 10. vietu, teica, ka viņš ļoti optimistiski raugas uz Latvijas hokeja nākotni, jo viņa prāta Latvijas hokejs ir diezgan drošas rokas. Ja, un jāatgādina, ka šajā olimpiādē Latvijai sanāca tāds tiešām miks, ja, starp pieredzējušajiem un arī jaunajiem spēlētājiem. Cepuri nost, esmu patiešām lepns par komandu. Jaunas asinīs daudziem pirmais lielais nopietnais turnīrs. Arī veidojas jauni līderi, kas ir tikai labi. Latvijas hokejs būs drošas rokas. Labi vārdi no kapteiņa, jā, un cerēsim, ka tie arī piepildīsies, ko parādīs tad tuvākie gadi, vai Latvijas hokejs tiešām ir labās rokās. Olimpiskās spēles katrai valstī ir iespēja parādīt sevi, reprezentēt sevi, parādīt varbūt arī tas labākās puses, un, protams, ka Latvija arī nav izņēmums, un to vien no savām intervijām uzsvera arī biatloniste Baiba Bendika pēc stafetes, ja, kad tajā brīdī, kad pati Bendika nodeva stafeti, Latvija atradas pirmajā vietā. Bija reāls potenciāls, bet, diemžēl, neizdevās noturēties pat trīnieka, un stafete Latvija palika bez medaļām, bet tāpat tajā brīdī tas bija ievērības cienīgs sniegums. Prieks, ka varējām atrādīt mūsu Latvijas spēku un spēju nodot stafeti pirmajā pozīcijā. Nu jau uz beigu posma olimpiādi, kad jau ir sakrājies mentālais nogurums, izdevās tāpat izmantot dienu. Man ir gana daudz spēka un raksturs, lai pacīnītos arī pēdējā aplī. Šodien izdevās to vēlreiz apliecināt. Šajā olimpiskajā turnīrā Latvijas hokeja izlases vārtos spēles laiks tika dalīts starp diviem vārtsargiem no Nacionālās hokeja līgas spēles, Arturu Šilevu un Eliju Merzlikinu. Merzlikins uzsāka turnīru ar zaudējumu pret ASV. Tad divos nākamajos mačos, kas norisinājās 2 dienas pēc kārtas, vārtus sargāja Arturs Šilovs. Viņš arī atnesa komandai to vienīgo uzvaru par Vāciju. Savukārt astotdaļfinālā vārtos atgriezās atkal Merzlikins. Ja, atkal zaudējums ar 1-5, un kad Harijam Vituliņam, galvenajam trenerim, tika pajautāta, kāpēc tāda izvēle, viņš akcentēja to, ka netiek izvēlēts, ja, ka kādam vārtsargam tiks vieglāka spēle un kādam grūtāka. Nav runa par tev smagas, tev vieglas spēles. Pirmkārt, tā ir izlase, un jau no pirmās dienas teicu, ka mēs šeit neesam konkurenti. Tikko, ka izlase ir nokomplektēta, mēs vairs nekonkurējam savā starpā. Kopīgi aizstāvam Latvijas godu, un ja kādam būs vairāk spēles laika, kādam mazāks, tad tā nav konkurence, bet mēģinam papildināt viens otru. Ja mēs iedodam spēcīgāku vai vājāku pretinieku, tas nenozīmē, ka mēs novērtējam kādu sliktāk. Tā tas nav. Elvis pret top komandām parādīja fantastisku sniegumu. Arī Arturs parādīja labu sniegumu. Sporta līdzjutēji parasti sportistu sasniegumus vērtē pēc kaut kādiem saviem uzskatiem, pēc kaut kādām savām domām, un parasti sporta līdzjutējiem viss ir ļoti vienkārši, vai nu ir uzvara, vai nu nav uzvaras, vai nu ir medaļa, vai nu nav medaļas. Bet ir jāsaprot, ka dzīve ir daudz sarežģītāka, ja jau uz piedestāla ir tikai 3 vietas, bet sportistu skaits, kas uz to pretendē, varbūt 50, varbūt 100, varbūt 200, un tāpēc nav brīnums, ka ik pa laikam sportisti priecājas arī par kaut kādiem sasniegumiem ārpus piedestāla, jo viņi sevi salīdzina ar pašiem, ar to, kas varbūt ir paveikts kaut kā agrāk, un tāpēc nevajadzētu nosodīt sportistus, kuri priecājas par 31. vietu, kā piemēram Latvijas distanču slepotājs Raimo Vigans pēc 50 km distances. Viņš tiešām bija ļoti, ļoti priecīgs par izcīnīto 31. vietu. Šis bija ideāls veids, kā noslēgt olimpiskās spēles. Tas ir augstāk nekā cerēts. Lieliski! Spēju atrast fokusu visā trasē, mēģināju noturēt ritmu trasē, kas bija ļoti svarīgi.
Tāpat līdzjutējiem bieži varētu likties, ka sportisti un sportistes ir roboti, ja, kuri vienmēr var darīt visu, ko viņam liek, bet patiesība nav tā, un arī augstākas klases sportisti un sportistes mēdz pieļaut kļūdas. Ja, tā ir normāla situācija, tā notiek, un tā tas bija arī Latvijas biatlonistei Baibai Bendikai, kura sacensības ar kopējo startu noslēdza 22. vietā, bet jau principā pirmā šaušana bija skaidrs, ka pacīnīties par kaut kādu labāku rezultātu neizdosies, jo viņa pieļāva 3 kļūdas šaušana, ko pati skaidroja ar uztraukumu. Nesanāca tehniski, uztraukums pārņēma nedaudz par daudz, un tieši šāviena nesanāca tik labi, kā gribētos. Tas 3 kļūdas atmeta tik tālu, ka cīņas par augstām pozīcijām bija beigušās. Centos atgriezties pēc iespējas cik vien augsti varu un koncentrēties uz tālāko darbu. Tādi nu sanāca spilgtākie 16 citāti no Latvijas sportistiem un treneriem šajās Milānas un Cortinas ziemas olimpiskajās spēlēs. Atgādinu, ka šī bija video otra daļa. Pirmā jau ir pieejama mūsu YouTube kanālā un varat to noskatīties, ja tas vēl nav izdarīts. Noteikti rakstiet komentārus, kurš no citātiem šajā video jums visvairāk patika. Varbūt ir kaut kas, kas jūsuprāt ir nepamanīts. Lieciet laikus, tas palīdz izplatīt video, noteikti piesekojiet Sporta ziņas YouTube kanālam, jo daudz dažāda interesanta video satura mums arī tajā parādīsies. Un tad, protams, paldies par uzmanību un tiekamies nākamajos video.